Jā, labdien. Trofīmo, jūs sveicināt. Sveiki, jūs izsaucāt. Es tā atmetu visu pie malas, atskrēju un tā. Likās tā dīvaini, ka jūs man prasījāt darba līgumu paņemt līdzi un tā es... Nu, nemaz tik dīvaini, tas nebūs, Trofīmo, diemžēl. Nav man pārāk labas ziņas priekš jums šodien. Kā jūs tā? Oj, Trofīmo. Disciplināra lieta pret jums ir ierosināta. Disciplināra lieta pret mani? Tā. Uzreiz, laikam, saprotu, par ko ir runa. Ja bija runa par šiem te lietuviešiem, tad es uzreiz milzīgi atvainojos visa kolektīva vārdā. Tādēļ, ka tā bija ārkārtas situācija, un nu, mēs darījām visu iespējamo, lai... Visu iespējamo pa mobilo telefonu, ja? Nevis atrodoties noliktavā uz vietas. Ja? Nu, es sazināju... Tas ir jūs prātā viss iespējamais. Un ko jūs, piemēram, darīt, ja mums tur atrast kaut kādas, teiksim, tīģerādes, nevis normālas galda lampas, kuras mēs importējam un eksportējam Trofīmam? Ko jūs tad darīt? Kas būtu tad viss, ko jūs varat darīt savos spēkos? Es censtos reaģēt operatīvi, jo... Nu, nereaģējāt šoreiz, diemžēl. Nu, labi, paldies Dievam, vai paldies nejaušībai, nekas slikts nav noticis. Taču jūsu attieksme pēdējā laikā mani ļoti neapmierina, it īpaši ņemot vērā, ka uzņēmumā ir arī darbinieki, kas ir zemākā rangā par jums, vēl jaunāki. Bet viņu darba kvalitāte un sasniegumi, ja, ir daudz pārliecinošāka. Pīmau, lai gan jūs te strādājat jau, nu tātad, kad jūs te strādājat, ka jūs te strādājat, un ir ļoti, ļoti daudz sūdzību pēdējā laikā. Sūdzību? Jā, tieši tā. Vēl kaut kādas, es nezinu, bet es tā īsti neredzu, par ko tur... Tranzīta līnijas jaucam, Trofīmo. Es... No četriem dažādiem departamentiem mūsu valstī, četriem, ir saņemts sūdzības. Četrās dažādās pilsētās, trijās no tām jūs pat neesat bijis, bet tik un tā sūdzības ir ienākušas. Jā. Nu, bet... Jo, redzēt, nu, es varētu, teiksim, būt pielaidīgs. Nav jau it kā, protams, mēs darām lietas reizēm dzīvē, kuras var definēt kā kļūdas. Vai tas ir mūsu slinkuma vai neizdarības dēļ, vai arī apstākļi ir tādi. Bet, nu, ziniet, arī jūsu tā sociālā vida, kur jūs būvējat, ja, visi šīs te... Mazās ballītes piekdienās, tur kopētavā augšā, jā, tur jā, Silvija no grāmatvedības, viss šī pēc te, jā. Bet tas ir team buildings. Team buildings, jā. Tam ir speciāls termins team buildings. Mēs, nu, ir jāsaliet... Sēžam vietas kopēt, piemēram, un pēc tam sasbraust telpā. Tas ir team buildings, jūs sakāt, jā. Nu, es, protams, tā ir tāda delikāta lieta, bet mēs neatceros nevienu, kuram... Protams, ka neatceraties. Protams, ka neatceraties. Kāpēc gan jūs atcerētos, ziniet, visu to litrāžu, kas tur toreiz... Nē, nu, saprotiet, man nepatīk būt tam, kurš uzklausa sūdzam bībeļu, tā teikt, atklāsmes, ja? Jā, bet es jau tur nebiju viens pats. Bet, diemžēl, es to dzirdu, un tam parādās arī pierādījumi. Redziet, nu tā ir, diemžēl, tāpēc, kur tas līgumiņš ir? Jā, varbūt mēs varētu... Jo, redziet, bēziņš, viens cilvēks, jaunāks par jums, zemākā postenī, brīnišķīgi strādā, perfekta atdeva, nekāda team building, iet mājās, nāk uz darbu, viss kā nākās. Labi. Un es nevaru, saprotiet, es nevaru, es esmu ar labu sirdi, man šķiet. Bet tik labi man viņa arī nav. Nu, varbūt brīdinājām. Par vēlu, Trofīmo, par vēlu. Es nezinu. Nu, es tiešām nezinu. Grūti man tas ir. Direktor. Grūti man tas ir, bet man, izvēles man nav, tāpēc to līgumiņu man vajadzētu, lai... Nu, beidziet, Trofīmam. Nu, kas tas ir? Nu, tiešām tā kā... Bet ir taču forši. Nu, nu, bet ir taču forši. Es gribu. Nē, līgumu. Nebūs te nekāda tāda iziešana uz...
Nē, nu, jokiem jau viss jums ir kārtībā. Tas ir skaidrs, bet jāstrādā. Kur jūs palikāt? Vai, kur ir direktors? Nu, pat kā viņš ir. Nezinu, kur ir direktors. Šeit viņš ir! Jā! Vēlreiz. Nē, tagad es. Labi. Kur ir trofībās? Kur ir mans uzticamais trofībās? Trofībās! Kur esam šeit? Tā, tagad es. Labi. Vai, man izsauc direktors. Kur šad ir mans direktors? Kāds direktors? Direktors. Šeit viņš ir! Jā. Nē, nu labi. Tas ir, protams, viss patīkam, bet to līgumi. Nu, ziniet, nē. Varbūt skatumā, tur vēl reizīt un tad piedāk. Nu, ir jāiet un jāstrādā, vēl ļoti daudz darba dienu. Nē, pat. Varbūt pingvī. Un tad piedāk. Varētu, nu, tad varētu padomāt, jā. Vienu pingvīnu, un es eju atpakaļ pie darba. Divus. Divus pingvīnu, bet tikai divus. Nu, jā. Divus un tad pie darba. Jā. Nu, jā, nu. Nu, labi. Arī jau iet. Tad iešu, ja, un tad jau jāstrādā, un tad jau tiekamies. Ja? Labi, pasauciet, tad bēzi. Jā. Pateik, lai viņš to līgumu jau paņem. Jā.